Re, viss ēters ir te! Visā pasaulē šonadēļ norisinās jau 10. UNESCO Pasaules mediju pratības un informāciju pratības nedēļa. Tās tēma šogad ir mediju pratība un informāciju pratība sabiedriskajam labumam. Par to, kādas aktivitātes šonadēļ iecerēts Latvijā, šorīt uz sarunu mums pievienojas Kultūras ministrijas mediju politikas eksperta Agnese Berga un drošāks interneta centrs pārstāve Liene Valdmane. Labrīt! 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 Labrīt. Varbūt tomēr sākšu ar jautājumu Lienai par to, ka tādiem vienkāršiem vārdiem izskaidrot, kas tad īsti ir mediju pratība, informāciju pratība, ko ar to mēs saprotam ikdienā. Lielākais trakums, ka mēs saprotam katrs pilnīgi ko citu. Un tieši tāpēc man ir milzīgs prieks, ka ir šāda nedēļa, kurā tiekās eksperti, kurā mēs runājam par šo jautājumu. Jo sākotnēji mēs uzskatījām, ka mediju pratība ir tikai tas, kā mēs analizējam saturu, izvērtējam saturu un paši radām saturu. Bet nu mēs aizvien biežāk runājam par to, ka mēs dzīvojam mediju vidē, kura īstenībā miedarbojas ar mums, mēs miedarbojamies ar to, un mums ir īstenībā jāapzinās, ka mediju veido mūsu. Un tā ir mūsu jau identitātes daļa, ne tikai kādas atsevišķas prasmes, bet šī kritiskā domāšana, kur ļauj mums analizēt visu šo procesu un mūsu vēlmi iesaistīties šajā mediju vidē un procesos. Tā kā tas ir ļoti komplekss jēdziens, kurš ietver ļoti daudz sevī. Un tieši tāpēc man ir milzīgs prieks, ka ir tik daudz spēlētāji, kur mēģina izglītot sabiedrību, kaut gan vēl tāls ceļš ejams arī šajā procesā. Jā, nu runājot par medijiem, kas mūs veido. Pēdējos 20 gados tiešām mediju telpa milzīgas pārmaiņas ir pieredzējis. Tehnoloģiju attīstība ir eksponenciāla un sociālai tīkli ir kļuvuši par ikdienas, protams, arī informācijas avotu. Starp citu, Facebook bijusī darbiniece, kura tagad ceļ trauksmi par to, ko Facebooks dara ar cilvēkiem. Viens no viņas tādiem argumentiem ir tas, ka Facebook sociālai tīkli savā ziņā cilvēks radikalizē. Ja cilvēks ir mazliet kreisi domājošs, tad sociālais tīkls piespēlēs tik daudz kreisi orientētas informācijas, ka cilvēks kļūst radikāls. Tieši tas pats ar labēju domājošiem, tad viņiem piespēlēs tik daudz labējas informācijas, ka atkal cilvēks ieiet tajā otrā grāvī. Un te ir jautājums, vai to vispār ir iespējams regulēt, jo, protams, no vienas puses ir vārda brīvība, no otras puses ir naida runas, ir viltus ziņas un ir redzam, pie kā tas noved. Vai Latvijā vispār kāda mums ir situācija? Vai mēs varam kaut ko regulēt no tā, kas parādās mediju telpā, tā skaitās sociālajos medijos? Nu, ar mediju pratību ir tā, ka atbildīgā institūcija, var teikt, ir kultūras ministrija, jo viņi ir arī atbildīgi par mediju politiku, kur viens no virzieniem ir mediju pratība. Un ir tā, ka principā vienīgais, ko mēs varam darīt, ir izglītot. Un jau vairākus gadus, ik gadu, arī kultūras ministrija veic dažādas aktivitātes, lai izglītotu sabiedrību. Par mediju pratības jautājumiem, lai veicinātu viņu šīs te prasmes. Tagad, nu, mūsu resursi, diemžēl, ir ierobežotas, tāpēc mēs izvēlamies koncentrēties tieši uz kaut kādu konkrētu grupu, kas mūsu gadījumā vairāk ir tieši mentori, tā saucamie pedagogi, skolotāji, bibliotekāri, jo viņi ir tie, kas var nodot šo informāciju tālāk saviem audzēkņiem, skolēniem, kur kopā Latvijā ir 280 tūkstoši. Līdz ar to, lai sasniegt šo te auditoriju, ir jāiegulda milzīgs darbs, tāpēc to vislabāk izdarīt tieši šie mentori. Un arī Kultūras ministrija šīs nedēļas ietveros sadarbībā ar Latvijas kultūras akadēmiju. Tieši šodien jau pat sākās semināru cikls pedagogiem un vēl turpināsies 3 nedēļas pēc tam, kur tiks skaidrots jaunākās tendences, tai skaitā par sociālo tīklu algoritmiem, par to, kā TikToks darbojas, kā Snapchats darbojas, jo jaunieši ir tie, kas tur darbojas, un tad līdz ar to, lai šī informācija nonāk pie jauniešiem. Un mūsu otrā aktivitāte, ko mēs darām, ir vairāk veltīta vidusskolēniem, bet par to jau man Liena zinās pateikt vairāk, jo viņi ir mūsu sadarbības partneris. Jā, tieši par to arī ir jautājums, jo kultūras ministri Latvijas drošāka interneta centru vidusskolēniem piedāvās tādu aktivitāti, vai vienraģi eksistē sazvērstības mīti, cēloņi un sekas, un tad pedagogiem tematisku metodisko materiālu. Un kas tad pamatā ir šai aktivitātei un kas tad tur ir jāatspēko? Daudz mēs mediju telpā pēdējā laikā runājam par viltus ziņām, un daudziem pedagogiem šķiet, ka tas tad ir tas vienīgais temats, par ko tad arī būtu jāmāca, lai šo laustu stereotipu, jo mediju pratība, kā es minēju, ļoti kompleksa, sazvērestības mīti ir viena no tēmām, kura ļoti maz skarta Latvijas izglītības telpā. Tāpēc mēs izveidojām materiālu, vai vienraģi eksistē. Kāpēc mēs to darījām? Tāpēc, ka arī vadoties pēc Eurobarometra pētījuma pēdējā, man ir izsarakstīti dati, piemēram, 37% Eiropas Savienības iedzīvotāji domā, ka iedzīvotāju skaits pasaulē pārsniedz 10 miljārdus. Tas raksturo zināšanu līmeni. Tieši tāpat 13% Eiropas Savienības iedzīvotāji neuzskata, ka skābekli rada augi.
Lūk, tas ir šis zināšanu līmenis, jo, kā es teicu, medijpratība nav tikai kādas atsevišķas prasmes, tas ir mūsu kopējā kritiskā domāšana, tātad domāšana kā tāda, un plus zināšanas konkrētās jomās. Ja sabiedrība ir nezinoša, mēs arī sākam ticēt šādiem sazvērestības mītiem, jo mēs vienkārši nezinām, kā rodas vīrusi, kā tos ārstē un tā tālāk. Un tas ir tieši tas, ko jūs minējāt par to polarizāciju. Tā nav tikai politiska. Sabiedrība sāk dalīties tajos, kuri zina un kvalitatīvu informāciju patērē, un tajos, kur diemžēl tic visam. Un to sekmē arī, protams, šie juku laiki, kurā mēs jūtamies nedroši. Jā, minējāt, ka, protams, jūs nevarat uzrunāt katru un nodarboties ar katru, tāpēc ir mentori, ir pedagogi, bibliotekāri un citi cilvēki, kas strādā ikdienā ar skolēniem. Starp citu, cik atsaucīgi ir tieši pedagogi, jo, nu, diemžēl, no sociālajiem tīkliem secinām, ka skolēniem ir stāstīts tieši no skolotāja puses arī dažādas aplamības, kas ir sociālais tīklos salasītas. Es varu teikt, ka tieši mūsu semināra cikls, kas sākās šodien, ir saņēmis vairāk kā 400 pieteikumus. Tā kā es teiktu, ka ir atsaucīgi. Un jā, tā kā pedagogiem tiešām šī tēma interesē, un viņi arī ar to, tā kā, nu tieši jā, šis seminārs šodien būs 400 dalībnieki. Jā, un arī drošāk internetcens var teikt, ļoti ieinteresēti ir pedagogi. Jautājums ir, ka viņiem arī informācijas, protams, ir ārkārtīgi daudz, bet es ticu, ka tas ir pareizais ceļš, un kopā mēs ar sazvērestības mītiem un vienradžiem tiksim galā. Jā, tas citu jūs sarunas sākumā minējāt, nu tāls ceļš ejams mediju pratībā, analīzē, vērtēšanā, kritiskai domāšanā. Nu, var tā aptvert, cik tālus un vai tomēr mums kaut kas uzlabojas šajā ziņā? Ja mēs ņemam vērā Eirobarometru, kas nu pat ir publicēts, tad ir jāsaka, ka Latvija ir apakšgalā un viss sliktāk mums iet no visām Baltijas valstīm. Bet cita pētījuma, ka nav tur tā lieta, mēs visu varam interpretēt. Jo mēs arī esam mērījuši Latvijas sabiedrības mediju pratību 17. un 20. Gadā, un mēs redzam, ka 3 gados šis ir mazliet pieaudzis, un īstenībā 23% ir pieaugusi šī interese par mediju pratību. Un ja jau tev rodas interese, tad jau tālāk arī tev ir vēlme kaut ko uzzināt. Tāpēc es teiktu, ka nu, ir slikti, bet nav tik slikti un kļūst arvien labāk. Kaut kā gribēju noslēgt pozitīvu sarunu, ka nav tik slikti, tad es dzirdēju to no jums. Tā noteikti arī nāks piekrist. Nu, ko, paldies. Vairāk kritiskās domāšanas noteikti mums visiem nāks par labu šajā laikā. Paldies liels. Paldies arī par sarunu. Mēs runājamies par mediju pratību, informāciju pratību ar Kultūras ministrijas mediju politikas ekspertu Agnesu Bergu un drošāks internetcentra pārstāvi Lieni.